Bet šobrīd VME E36 un pie stūres mums ir... Tas jau ir beidzis. Pabeidzis savu braucienu 20. numurs. Andris Lisovskis. Andris Lisovskis. Un tagad mums ir Cālīts. Dodās virsū. Iemputās vietas ieguvējas iepriekšējā posmā. Nu, riktīgi labi viņš te ietina, gar mums atkal. Jā, ļoti labi, ļoti labi. Arī grib finālā braukt, jā? Jā, arī grib, jā, tik tajā septiņniekā. Ļoti grūti būs konkurence ir iesasīva. Žūrijiem izvēlēties top 16. Rekrotiņā finālā. Arī savācās. Ziniet, kā ir... Vāc jau tos punktus kā vēl. Šitais ir rītīgi krūti, man Čigins, tā... patīk? Man tā patīk, ka pat taisnīt viņi izdriftē. Reku arī rozā cilvēki vienkārši taisnīt, rozā tas ir jau kaut kāds mestrības apliecinājums. Jo tas nav tik vienkārši. Tie pārmetieni var vienā brīdī aiziet nevadām arī. Jā, bet nu, kas atkal... Nu, bet mestrība ir augsta, augsta mūsu sportistiem. Jā, kas nevienais. Kas gan trenējušies ir Latvijā, nevis Amerikā, bet nu... Tepat Latvijā, bet nu, sniegums ir ļoti labs, man es skatītāji, paskatoties. Dūmi, rādījums ir labs, viss kārtība, atbalstam. M3 iet pilnā gāzē. M3! Tā ir kā viņi nodziedās, jāpirms līkumu, staras gāzi ir ļoti patīkami. Tiem, kuriem patīk automašīnas un tiešām novērtēja.